Palūko visiespaidīgākās muļķības pārstrādā ģēniji izgudrotāji pilsētā. Darbdienās 6. TV6. TV3 grupa aicina. Lepnums, tāpat kā prieks, ir lipīgs. Paldies visiem, kas pastāstīja par Latvijas lepnumiem, iedvesmojot un sasildot mūsu sirdis. Un priecīgi svētkus visiem! Paldies! Urā! Saki droši, es ar tevi lepojos un raksti vēstuli par savu lepnumu. Iedvesmo Rīgas brīvosta un Rimī. Gaisā izbrīnums, tas sirdīs gaismu tēds, tas gaišu ceļu rādīs, tuvāk svētku brīnumam. Ar mazām siltām ķēpām, tuvāk svētku brīnumam. Nāc rādīsim svētkus kopā, lai visas acis mirds, un sniegsim roku otram, un tuvāk svētku brīnumam. Nāc dosim roku otram, un tuvāk svētku brīnumam. Ziemassvētkus radīsim kopā. Maksima. Pasargājiet apģērbu no krāsu blāvuma ar jauno Color Catcher Max Protect. Atsevišķi apģērbi var iekrāsot visu veļu, bet Color Catcher uzsūc šīs krāsas un novērš spilgtuma zudumu. Pierādījums ir acīm redzams. Izbaudi dzīves krāsaino pusi ar Color Catcher. Melnā piekdiena veikalos Draugas ir klāt tikai 11 dienas populārākajām precēm lielas atlaides. Maybelline skrūpstatušām 40% atlaide. Nivijā sejas un ķermeņa kopšanas kosmētika par puscenu. Dāv un dāv men precēm 50% atlaide. Draugas jums līdzās. Savai drošībai tu aizslēdz savas mājas durvis un arī savu velosipēdu, bet mēs aizslēdzam mūsu cenas. Nu jau pircējiem pieejami vairāk nekā 200 produktu ar fiksētām cenām. Sieres rīvēts džiugas turpmāk tikai 1,75 €. Sēklu maize kuršu tikai 1,15 €. Saldēti brokoļi Rimī tagad un līdz pat gada beigām tikai 1,05 €. Rimī. Tā ir jūsu pirmā reize? Jums paveicās. Pirmā reize filma optikā bez maksas. Un tad jau redzēs. Nāciet uz filma optiku. Pirmā redzes pārbaude bez maksas. Tikai pieaugušajiem. Atverot Pepsi Max, izbaudi maksimālu garšu bez cukurā. Bet negaidi, ka iegūsi perfektu augumu bez treniņiem. Nu beidz! Miljoniem laiku bez jebkāda talanta. Vai tiksi pie galdiņa stilīgākajā restorānā? Bez stāvēšanas rindā, jo tas nav reāli. Tas, kas ir reāls, ir Pepsi Max lieliskā garšā, maksimāla garšā, bez cukura. Seko savai garšai un izvēlies Pepsi Max. Lai bezrūpīga gatavošanās svētkiem kopā ar Lidl. No ceturtdienas gaišās vīnogas €0,99, Dulāno Frankfurtas desiņas €2,19. Un Atlantijas makrelas filēja €0,99. Svini viegli. Lidl. Prieks atļauties vairāk. Melnā piekdiena turpinās. Gada zemākās cenas joprojām ir šeit. Līdz svētdienai iegādājieties labākos piedāvājumus un izmantojiet bezmaksas piegādi uz pakomātiem, kā arī saņemiet atpakaļ visu pasūtījuma summu 220 LV naudā nākamajiem pirkumiem. Vairāk 220 LV. Izaugsmes un veiksmes stāsts 30 gadu garumā. Big Bang svin jubilēju. Nāc un līksmo kopā ar mums. Ieskaties mūsu mājas lapā. Big Bang ar 30 gadu pieredzi. Šis stāsts ir par ikdienas sīkumiem. Par kaislīgu līdzi jušanu un visu, kas nārtai līdzi. Jā, arī mazajām ķibelēm. Taču svarīgi saglabāt vēsu prātu, jo ar pareizo attieksmi visam var rast risinājumu. Atliek tikai iet un to meklēt.
jo kas meklē, tas atrod. Vienu, otru, trešo un galu galā arī mazās ikdienas likstas reiz kļūst par lieliskiem stāstiem. Radi savu stāstu. Tiekamies Tirdzniecības centrā Sāga. Izdevīgāk senioru maciņam. Šomēnes Eiroaptiekā piedāvājumi senioriem. Perskindol Active Gel 10,49 un Aspirin Cardio 2,79, bet Diklat Gels pret sāpēm 5,59. Paldies, ka novērtējiet Eiroaptiekas zemās cenas. Vienmēr nevar teikt jā. Bet, kad pienāk īstais brīdis, prieks ir patiesi liels. Garšīgā Kinder šokolāde ar maigu pienu pildījumu. Mazs batoniņš, kas dāvā lielu prieku. Kinder čoklēt, kad mazs ir liels. Tētis savējiem iesaka. Līdz 27. novembrim kilograms svaigu broilera pusstilbu maksā vien 2,85 € un kilograms vitamīniem bagātu citronu tikai 1,69 € LV par savējiem. Jaunais monopols ceļojums apkārt zemeslodei. Uzaicini ģimeni un draugus atklāt aizraujošo monopolu pasauli. Izvēlies savu pases zīmogu un esi gatavs neskaitāmiem piedzīvojumiem. Melnajā piekdienā sirds saka jā drosmīgām izvēlēm. Atlaides līdz 70%. Zalando LV. Tik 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 netīrs. Un tad Somat. Atklājiet Somat Excellence 4-1. Nevainojama tīrība pat mazgājot zemā ekociklu temperatūrā. Iedarbīga pulvera un gēla kombinācija efektīvi attīra, nodrošinot izcilu tīrību un mirdzumu un ietaupot enerģiju. Netīri trauki? Un tad? Somat Excellence 4-1. Luminor Black Friday. Mūsu izdevīgākie piedāvājumi privātpersonām un biznesam tikai vienu nedēļu. Ienāc Luminor LV. Luminor. Mums katram dzīvē ir brīži, kad zūd pašapziņa. Mēs šaubāmies. Visiem tā ir bijis. Un tad mēs meklējam kaut ko, kas mūs iedvesmo. Tas ir skaistuma spēks. Un man tie ir mani mati. Tāpēc es izvēlos preferences no L'Oreal. Kad mans blondais tonis ir starojošs, es jūtos starojoša. Kad mati ir dzīvīgi, es jūtos dzīvības pilna. Nedēļu pēc nedēļas mana krāsa neizbalo, neapturama. Es esmu tā vārda. Go 3 piedāvā. Jauniešiem bija viss. Dzīve, piedzīvojumi, smiekli, draugi un pat mīlestība. Tagad sanāk, ka atkal nebūs nekā. Par jauniešu dzīvi un tās problēmām seriālā Jaunais norma. Skaties Go 3. Matu izkrišana. Beotabal zāles matu veselībai. Tikai viena tablete dienā. Beotabal uzticies zāļu ārstnieciskajam spēkam. Gran Castillo. Vīni, kas dzimuši Spānijas sirdī. Vai tu meklē efektīvu risinājumu pret pigmentācijas plankumiem? Jaunais Nivea Luminos Antispot. 10 gadus ilgi pētījumi. Viens patentēts risinājums, kas efektīvi iedarbojas uz ādu un par līdz 50% samazina pigmentāciju 8 nedēļu laikā. Izmēģini pret pigmentācijas sarumu numur 1 Eiropā Nivea Luminos Antispot. Vai gatavo ar mīlestības pilnu sirdi? Vai aprēķini katru detaļu? Varbūt vienkārši freestylo. Bet iespējams radi izcilus šedevrus. Spilvas majonēze ir tavā gaumē. Spilva labi iet kopā. Labas salāt balans? Mums ir medlenīgs. Bet tu neesmu kāds atās šis visā, jā? Fancy Mac&Cheese! Hey! McDonald's! McDonald's! Make us? McDonald's! Sure. Because now we're talking to you! You went to McDonald's without me? Wow. I mean, you could have asked. Sorry. Can't eat an apology. Visu vajadzīgo brīnumainiem svētkiem meklē veikalos Maxima.
Mandarīni Clementīne 1,39 eiro kilogramā. Skābais krējums limbažu piens 300 gramu 15 vai 20% 99 centi. Un konstruktoriem Lego un rotaļlietām 40% atlaide. Maksima. Lai nekā netrūktu. Es domāju, ka ar sūkli un ciltu ūdeni pietiks, lai trauki būtu tīri. Līdz es uzzināju... Sūklī ir daudz baktēriju. Es to pārbaudīju. To bija tik daudz, un ciltais ūdens tās nenomazgā pilnībā. Es teicu, pietiek. Mēs nopirkām Beko trauku mazgājumo mašīnu un finišu kapsulas, kas nomazgā baktērijas un vīrusus līdz 70 grādu temperatūrā, tā nodrošinot higienisku tīrību. Tīri trauki ar Beko trauku mazgājumo mašīnu un finišu kapsulām. Izdevīgi Beko trauku mašīnu piedāvājumi jums tuvākajos veikalos. Jelgava dobele nākotnē, Mārupe Bauskā alūksnē, Cēsīs rankā Rezeknē, Talsī Lūdza un Mārupe, Rīgā un Lietājā. Izvēlies vietējos labumus Rimi veikalos. Brokoļi Aila Veko 89 centi. Latvijas graudu maizei Latvijas maiznieks 25% atlaide. Kā arī Zefīrs Laima 1,59 eiro. Rimi. Dalmā ir kafijas nams. Tradīcijām pilna kaisle. Kafijai ar visaugstāko kvalitāti. Debešķīgas putas. Patīkams prieks. Dalmā ir krema Doro. Ideāli piemērots kafijas automātiem. Mūsu mazā pētniece, viņa vienmēr darbojas ar pilnu atdevi, un tās atstāja pēdas. Persil viņai palīdz, likvidējot raipus ar Persil Deep Clean Plus. Tas iztīra dziļi šķiedrās esošos traipus un satur 92% bioloģiski noārdāmu sastāvdaļu. Tīrāka veļa, tīrāka pasaule. Persil Deep Clean Plus. Sargājiet no bērniem. Lai bezrūpīgi svētki ar apģērbiem no Lidl. Veikalos no 28. novembra. Jaka vīriešiem Livergy 16,99. Vīriešu džinsi Livergy 11,99. Un bikses sievietēm esmāra 8,99. Svini viegli. Lidl. Prieks atļauties vairāk. Tiekamies tiešraidēs Kamniņu trasē. Jau no 3. decembra TV6. Aizvadītās sezonas čempioni Golden State Warriors ar fināla vērtīgāko spēlētāju Stefu Kariju priekšgalā spēkosies ar Minnesota Timberwolves vienību. Rītvakar 10:30. TV6. 900 eksploziju, 220 iznīcinātu autiņu līdz šim. Holy crap, right? Lai noskaidrotu, kur slēpjas patiesība, viņi apstāties negrasās. Go! Mītu grāvēji. Izklaidē rītvakar 9:00 TV6. Elektromobīļi ir veikli, klusi un netērē degvielu, bet reti uzdrošinās mesties bezceļos. Laiks kaut ko mainīt. Japāņu pilnpiedziņas eksperts apvienojis spēkus ar hibrīdu pionieri, lai radītu elektrisku crossoveru ar daudziem talantiem ārpus asfaltētiem ceļiem. Cik no šiem talantiem ir patiesi spoži, cik izdomāti, parādīs pirmais testa brauciens. Autoziņas. Šovakar 10:30. TV6. Stipri nervi, laba reakcija un zināšanas par kino. Tiem, kas grib uzveikt Dolfu, jābūt ar krampi. The higher you go, the harder you fall. Parasti vīri neparastā šovā. Dolfa Lundgrēna misijā. Iekarot torni. Šovakar 6:10. TV6. Jau tūlīt Diego Maradona, Argentīnas sporta zvaigznes dzīve un karjera dokumentālos kadros. Pēc tam spriedzes filmu iedvesmotais šovs Dolfa Lundgrēna misija iekarot torni. Savukārt 15 minūtes pēc 8:00 uzzini, vai atkritumi var kļūt par mūsdienu zeltu. Redzējums pēdas, kas paliek pēc tevis.